Uzbrucējs ap pulksteni vieniem naktī ar āmuru izsita logu un iemeta degmaisījumu okupācijas muzeja direktoras kabinetā. Un šeit mēs redzam izdegušu kabinetu un pilnībā sadegušu direktoras krēslu. Solvita Vība, okupācijas muzeja direktore, no ārpuses rādos savu kabinetu logu, kuram vairs nav stikla. Mēs ar kolēģiem ieradāmies notikuma vietā. Jau bija ugunsdrošības un glābšanas dienas, valsts policija, valsts nekustamo īpašumu pārstāvji, faktiski mēs visi jau uzreiz bijām uz vietas. Solvita Vība stāsta, ka uzbrucējs bija labi sagatavojies, sejo aizsedze maska. Tas redzams video novērošanas ierakstos, ko pagaidām neesot plānots publiskot. Direktore norāda, muzeja krājums ugunsgrēkā nav skarts. Tas, ko es gribu pateikt, pirmais ir muzeja šodien turpina darbu, nāk pie mums apmeklētāji. Jā, viens kabinets nav lietojams, bet tas netraucē muzejam strādāt. Mēs zinām, kādā jomā mēs strādājam, mēs zinām, kādu vēstures stāstu mēs stāstam. Un tieši muzeja profesionālo darbību arī šoreiz direktori saist ar uzbrukuma mērķi. Valsts policija sākusi kriminālu procesu par svešas mantas iznīcināšanu vai bojāšanu, jo tā saistīta ar dedzināšanu. Par šādu nodarījumu paredzētais sots ir brīvības atņemšana uz laiku līdz 10 gadiem. Iekšlietu dienesti kopā ar drošības dienestiem strādā, lai atrastu vainīgo. Un, protams, mēs arī rūpīgi sekosim līdz šai situācijai, lai okupācijas muzeja darbinieki justos droši. Valsts prezidents šo uzbrukumu nosauc par hibrīdu provokāciju un uzskata, ka drošības dienesti atbildīgos noķers. Parādītu, ka šāda veida teiksim, provokācijas netiks tolerētas. Un tad es arī ceru, ka tajā brīdī, kad vainīgos noķers, tad arī tiesa sistēma reaģēs adekvāti un būs bargi, tiešām bargi sugadi tiem, kas tāda veida provokācijas īstenībā. Atgādināšu, ka pēdējo gadu laikā okupācijas muzejam uzbrukts vairāk kārt to starp šauc uz stikliem, iepriekš stikli izsisti arī stūra mājai. Zāndozo Balod Edgars Boļikevičs, Latvijas televīzija.